Inetiņ, kamēr mēs pie tevi, Inetiņ, kamēr mēs pie tevi lājums vecas, izrodās, mēs jums teiktu, ko Marvīna mētam ar leju, taisa biznesu. Paldies! Cilvēkona kundekšs ir, mums ir tā, bija, ir 15 gadu jubileja, bet tas ir 15 gadu mēs esam, kad mēs savācāmies kopā un to, ko sākām darīt. Juridiski oficiāli mēs pastāvam 9 gadus, un par šiem gadiem mēs pirmāk mēs sponsorējām pašas sevi, atbalstījām, uzmundrinājām, mēs vienmēr esam bijušas optimistes un tādas esam. Aglans Mētnis to nedos samelot. Un tad mēs sākām izmantot, mums tā kā ievēroja kaut kas. Tad mēs ar Enviro sākām sadarboties. Enviro piedāvāja mums digitālās prasmes datora apguvē. Mēs ļoti laimīgas, mums nekas nav jādara, viņi uzraksta projektus. Mēs palīdzam realizēt. Nākošā mums Baltā māja piedāvāja projektu ar psihologiem un visādām citādām. Mēs atpakojam, yes, mēs izmantojam, mēs neko nedarām. Trešais mums bija no lauku sieviešu apvienības 2 gadu garumā. Mēs mācījāmies māja amatnieci, lauku iedzīvotāju, māja amatnieku apmācības un konsultācijas komercas darbības veicināšanā. 2 gadus mēs atkal izmantojam visus resursus, visu pašu neesam rakstījuši, izbaudām visu labāko. Pēc tam tie visi labumi beidzās. Mums vairs neviens nepalīdz piedāvāja. Tad mēs sapratām, ka mums jāraksta kaut kas pašam. Uzrakstījām pirmo, neatbalstīja. Uzrakstījām otros partnerību, neatbalstīja. Trešo uzrakstījām uz kopienu iniciatīvu fondu. Atbalstīja. Un burtiski patreiz mums ir uzrakstījām ģimeņu centra izveide. Un mums ir izveidots ģimeņu centrs, jo no sākuma mēs gājām tikai pašas, darbojāmies pašas. Tad mēs sākās, tad domā, abi ir sēž mājās, bērni arī. Nu, tad lai nesaka tā, ka mammas ir tikai pakačojas pats ar tēju, kaut ko pamācās, bet mums bija tā doma iesaistīt arī ģimenes. Jo mēs sapratām, lai izvēršķi laukos, visa pamatā tomēr stiprā ģimene. Un bērni mūsu, lai izauktu prātīgi un gudriņiem, visu pirmo viņiem no mammas un tēta. Nu, tad ja mēs būsim kādi spurāni, kā eži, kādi tad mums būs bērni. Un arī telpu iekārtojumā, ziņā mums bija naudiņa bija aprīkojumam, visiem būtu materiāliem, bet nebija darbam. Un tad mēs paši saviem spēkiem, bērni, vīri, pašas meitenes, izmantojām telpu, lielu telpu.